Vai tev kādreiz ir gadījies, ka tu redzi kādu pakrītam, paslīdam, un tev tā pie sevis klusām ir par to jāpasmējās? Vācu valodā tam ir vārds, ar ko mēs to apzīmējam, un mēs to saucam par Schadenfreude. Tas nozīmē, ka mēs klusām pie sevis, vai varbūt netik klusām pie sevis, priecājamies par kāda cita cilvēka lielāku vai mazāku neveiksmi. Un šeit daži piemēri teikumi. Hat gelacht, als sein Chef in den Match gefallen ist. Echte Schadenfreude. Viņš smējās, kad viņa priekšnieks pakrita dubļos. Īsta Schadenfreude. Tad latviski mums pat nav tāda skaista tulkojuma, kā mēs to varētu pateikt. Vai vēl viens piemērs? Als mein Bruder beim Zocken verloren hat, konnte ich mir ein Lächeln nicht verkneifen. Das war pure Schadenfreude. Kad mans brālis zaudēja kompjuterspēlē, es nevarēju apslēpt savu smaidu. Arī tas bija īsts Schadenfreude, tātad prieks par viņa neveiksmi. Izveido arī tu kādu teikumu un raksti komentārā. Danke und bis zum nächsten Mal. Tschüss.